Re! Viss ēters ir te! Kad bija tas jūsu piepildītākais laiks? Laikam 80. gadi. Tad es biju dzīves un vasaras vidū. Un tad jau bija arī tas laiks, kad nebija pārāk daudz vairs liegumu. Varēja dzējā rakstīt par savām jūtām, par mīlestību, par to visu. Tas vairs neskaitījās tā mietpilsonisku un neiespējami. Tad jau arī nāca tās lielās pārmaiņas un apmod bija tūp. Un tas atkal bija gaidīšanas laiks. Jūs esat rakstījusi filmu scenāriju, strādājusi televīzijā kā redaktore, rakstāt prozu, esat dzejniece. Nu, kā jau pēckara bērnam, toreiz jau laukos arī galvenais bija kino no mākslas, kas mani uzrunāja bez grāmatām. Man patika piedalīties filmēšanā, labot epizodi, redzēt, kā to aktieri izrunā. Labi, ka tu sešo. Es aizmirsu nolikt uz krēslu. Tu drīz būs cauri. Kur ta nu? Vēl vesels lērums maizīšu jāskatā. Ko es visu vakaru, lai sešot pats? Nu, ej. Es satiku savu vīru, kurš dzīvoja laukos. Sākām dzīvot vispirms Rojā, pēc tam. Gribējās kaut kur tuvāk Rīgai tomēr nokļūt, un tā šeit mēs atnācām uz Līgatni. Mamma bieži skaitīja dzejoļus skolas izrīkojumos, sarīkojumos, es vienmēr lasīju dzejoļus. Un arī pati sāku vidusskolas gados rakstīt, ka dzeja ir tikai intelektuāļu, tikai ļoti smalku dzejas pazinēju nu, māksla un sarunu priekšmets. Tad man liekas, ka mēs zaudēsim pat savu tautas dziesmu un zaudēsim šo latvisko tradīciju, attieksmi pret dzeju, pret grāmatu. Ļoti žēl būtu to pazaudēt. Raugos savu jauno dienu vaigā, ko tā meitene tur smejas tā. It kā pati mīļā laima staigā, nenotrauktas rasas mirdzumā. Vai tad varēja būt pasaulē tik viegli? Pēckarš ievainotais rūpju sloks, tikai sapnis, tikai gaišie smiekli spēja mani pacelt debišos.